Par vēlmi izplatīt skolās uztura bagātinātājus Mairis Briedis paziņojas sociālajos medijos, aicināja atsaukties vecākus un skolotājus. Man ir viens interesants projekts, kur es gribu pilnveidot, tas ir ar mūsu bērniem jauniešiem. Es uzsāku jaunu projektu, kurā trīs klases saņems īpaši atlasīt D-vitamīnu un zivvieļus. Kas tas ir par projektu, kāda ir nosacījumi un vai ir iesaistīti arī mediķi, sīkāk netiek skaidrots. Maira Brieža aicinājums ir ticis līdz Iecavas pamatskolai. Tiesa oficiāla pieteikuma nebija. Tā vietā skolotāja uzrunāja kāds no vecākiem. Un tad, kad informācija nonāca līdz vadībai, līdz administrācijai, mēs sākam domāt un skatīties, kas tas ir par projektu. Nekāda projekta īstenībā nav, ja cilvēks pats no sevis kaut ko piedāvā. Un tad, kad tā informācija kļuva zinām, ka tie ir kaut kādi uztura bagātinātāji, un uztura bagātinātāju lietošana vispār ir mediķu pārziņā, protams, ka mēs uzreizes teicām ne. Direktora pašpasludināto projektu sauc par absurdu. Briedis skolas atteikums pamudināja publicēt video ierakstu krievu valodā ar sūdzību par direktoras vienaldzību pret bērnu likteni. Man sāka lūgt sertifikātus kaut kādus. Es saku, ja jūs ejat uz veikalu pirkt gaļu, jūs vaicājat pēc kaut kāda sertifikāta. No kurienes tas? Nē. Jums kāds to dod? Nē. Rīgā gan kāda bērnu dārza vadība ir bijusi pretim nākoša un uzaicināja Briedi izklāstīt vecākiem savu iecerību. Kāds no dārziņa vecākiem uz anonimitātes noteikumiem izstāstīja de facto, ka reakcija lielākoties ir bijusi noraidoša. Nebija nekādas skaidrības par projektu īstenošanu, un piemēram, nebija nekādu ārstu vai uztura speciālistu viedokļu, kā vajadzētu pareizi lietot šos te vitamīnus vai vispār vajadzētu tik maziem bērniem lietot. Nebija arī nekāda darbība plāna. Šeit Briedis bija atsūtījis ēpastu ar vispārīgu aprakstu. C-vitamīns, bet šitais ir C-vitamīns ar būstu. Bērniem būtu 3-4 mēnešus jālieto konkrētais piedāvātais D-vitamīns un zivju eļļa. Briedis parakstījies kā programmas Vesela paaudze veiksmīgai nākotnei vadītājs. Nedz veselības ministrija, nedz tās padotības iestādes par šādu programmu nezina un tādu neatbalsta. Ministrija nepopularizē pasākumus veselības veicināšanai vai profilaksē, kas saistīti ar uztura bagātinātāju vai līdzīgu vielu lietošanu. Pamats veselībai ir veselīgs uzturs, neveselīgu paradumu izskaušana, pietiekams fiziskās aktivitātes un citi. Ministrija arī neatbalsta citēju nekādu veselību ietekmējošu vielu izplatīšanu no rokas rokā. Pat ja vecāki tam piekrīt, vajadzētu uzklausīt ārstu viedokli. Bērniem uztura bagātinātāji var būt nepiemēroti vai pat nevajadzīgi. Tā vienkārši aiziet paņemt lietot, nu tagad es gribu lietot, tagad es negribu lietot šito vai lietošu to, nu tas nav akceptējams. Ja tā ir konsultācija ar ģimenes ārstu atkarībā no bērna stāvokļa, atkarībā no bērna uztura. Bērnu dārza vadītāja stāsta, ka ir ļāvusi Mairim Briedim reklamēt vitamīnus tikai tāpēc, ka viņš ir viens no audzēkņu vecākiem. Jā, Mairis lūdza šo te iespēju satikties ar vecākiem un reklamēt šo te savu vitamīnu projektu, ja viņu tā var nosaukt. Ja tas nebūtu jūsu tā kā izlītojumā bērna vecāks, vai citādi jūs arī ļautu kādam citam nākt un stāstīt kaut ko tam līdzīgu? Es domāju, ka nē. Izglītības iestāde nav īstā vieta, kur jebkurš pat bērna vecāks var nākt un aģitēt par sevi izdevīgiem jautājumiem, saka Rīgas domas komitejas vadītāji. Tas būtu jādara ārpus skolas. Nu tad vai nu īrējam telpas un stāstam. Bet tas nav izmantot savas priekšrocības, ka mani bērni tur mācās, tad es pastāstīšu saviem bērniem. Nu, konkurence, brīvais tirgus, vispārējais. Nu, tur ir tik daudz, ne tikai ar bērnu drošību jautājumu. Izglītības uzraugi saka, to, kuru laist skolā, kuru nē, rūpīgi jāizvērtē iestādes vadībai un jāsaskaņo ar vecākiem. Vai vecāki arī nu, spējas kritiski tā izvērtēt to informāciju kā tādu un vai aizdomāsies par tām lietām, ko es pieminēju, kā es jau minēju, iespējām alerģijām, vai tiešām to vitamīnu vajag, vai vienkārši viņš tiek ņems, tāpēc, ka viņš ir bez maksas. Un, protams, kopumā, kāpēc personai, kas savi nav pozicionējusi līdz šim kā ārstniecības jomas speciālists vai pārstāvis, šīm lietām šobrīd nu, tā kā jānodarbojas. Tā
Taču Blomes pamatskolā eksperimentu uzsāka 28 skolēni no 6. Līdz 9. Klasei. Direktore pēc komentāriem lūdza vērsties pie sporta skolotāju. Kāpēc nolēmām piedalīties? Nu kā, nu ļoti vienkārši, tāpēc, ka bērni mūsdienās slimo, ir vitamīnu trūkums, tas ir, to es esmu pats novērojis. Sporta akadēmijā Briedi atteicās konsultēt šajā projektā. Viņš ir atradis citus padomdevējus, kas ieteica aizpildīt anketas gan sākot lietot uztura bagātinātājus, gan pēc 3 vai 4 mēnešiem, kad to beigs. Ar šitiem bērniem vajadzēs analīzes kaut kāds kārtot, ne? Protams, ka nē, mums ir... Mairis Briedis vitamīnus piecis no firmas Farmunmed. Tajā viens no īpašniekiem ir Krievijas pilsonis, kuram ir uzturēšanās atļauja Latvijā un ar kuru pārējie īpašnieki gribētu izbeigt saistības. Iespējams, pat arī šie bērni, viņi emocionāli pavisam savādāk jutīsies, kad viņi, zinkat, kad apzināti dzer, placebo ļoti labi strādā vēl pie tam, ka mēs dzeram kaut ko, kas strādā. Mēs par pārliecību vienmēr bija dzēris kaut kādas, nezinu, BCA, to, kad es zinu, to, kad viņš man palīdz, bet vai viņš man palīdz, nezinu, bet jebkurā gadījumā bija rezultāts. Rezultāts bija pozitīvs. Valsts jau šobrīd kompensē D-vitamīnu iegādi mazākiem bērniem, bet visiem automātiski dalīt un lietot jebkādus vitamīnus nedrīkst. Tāpat kā nākt uz skolu ar šādām idejām. Nu, sāksim ar to, ka ja viens kaut ko tādu dara, tas rada precedentu. Un tad man ir jautājums visiem vecākiem un visai sabiedrībai, vai mēs esam gatavi atvērt izglītības iestāžu durvis visiem, kuri mēģina stāstīt par vitamīniem vai vienalga ko. Vēl lielāki jautājumi rodas jau uz skolu nāk bijušais un visticamāk topošais politiķis, par ko aizdomas ir pauduši vecāki, līdz kuriem nonāca Brieža projekts. Un vēl arī vecāki negribēja saistīties ar konkrēto personu. Bija pat viedokļi, ka šī bezmaksas vitamīna dalīšana tikai tāds PR solis, kas saistīts ar nākamā gada pašvaldību vēlēšanām. Par startu pašvaldību vēlēšanās Briedis ir izvairīgs. Jūs startēsiet vai nestartēsiet? Tu tie momentā netaisies nestartēt. Nepievienosties Latviju pirmajā vietā? Nu, pagaidām nav tādas informācijas. Nē, informācija ir no ziņām, un tagad ir pie Šlesermana pievienojuši. Jā. Bet tas tagad dod aizdomāties, vai varbūt vajag iet.